Domājot par to, kā taupīt pašvaldības līdzekļus, Kocānu novada dome Sēžu zālē ieviesus tā saucamos nulles datorus. Par salīdzinoši zemām izmaksām ir izveidotas 15 datorizētas darba vietas, kuras apkalpo tikai viens dators. Līdz ar to domes deputātiem uz sēdēm vairs nav jānāk ar milzīgām papīru kaudzēm, bet visus jautājumus tagad iespējams izskatīt elektroniskā veidā. Tas pārmaiņas ir tas, ka viņam, kā mēs redzam, te otrā pusē, lūk, šis ir tas mazais kastīt, kas dara to brīnumu darbu, kas savieno to īsto datoru ar šo te darba vietu. Kocānu novada doma ir pirmā Latvijā, kas savā darbā ieviesusi nulles datorus. Sākotnēji šī iecerē pašvaldībai šķitusi kā neiespējamā misija, jo projekta realizēšanai bija atvēlēti tikai 2,5 tūkstoši latu. Taču ieceri izdevās īstenot. Tiesa neparedzēta apstākļu dēļ izmaksas bija nedaudz jāpalielina, bet tās jebkurā gadījumā ir ievērojami lētāk. Tradicionālā veidā, ja būtu jāiegādājas 15 atsevišķi datori kopā ar visām datorprogrammām, tās izmaksātu vairāk kā 10 000 latu. Tāpat arī daudz dārgāk izmaksātu katra atsevišķa datora uzturēšana tehniskā kārtībā. Jāpiebilst arī, ka nulles datora tehnoloģija ir gana jaudīga, lai katrs deputāts domes sēžu laikā varētu veikt savu darbu, neatkarīgi no pārējiem un nesamazinot kopējās informācijas apstrādes ātrumu. Ražotāji ir testējuši, kad 20 nosacīti klienti var vienlaicīgi skatīties 720 punktu izšķirtspējā video, katrs neatkarīgi video, tā kā ar vienu datoru var nodrošināt būtībā 20 darbvietas skatīties. Pat tik apjomīgi, resursu apjomīgi to procesu, kā skatīties to filmu tādā izšķirtspējā. Jauno tehnoloģiju domes deputāti gan vēl tikai apgūst, taču jau tagad ir jūtami vairāk ieguvumi domes sēžu darbā. Tā piemēram, ņemot vērā, ka vairs nav ikreizi jāšķirsta apjomīgās papīru kaudzes. Domes sēdes tagad norit daudz raitāk, tā ietaupot arī laiku savu ikdienas darbu veikšanai. Svarīgākais ir tas, ka mēs pirmkārt jau mazāk papīru patērēsim. Operatīvi varam tās lietas, kur tā kā padziļināt vēlamies ar materiāliem, pa kuriem mēs balsojam, arī tā iepazīties. Un varbūt, ka tas darba temps arī līdz ar to mums ir daudz lielāks un apjomīgāks, un mēs varam raitāk domes laikā arī izskatīt šo te domes sēžu laikā izstītos jautājumus, kur mums ir jāizskata. Un es domāju, ka tas noteikti ir ieguvums, ka mums beidzot ir datori, kuros mēs varam visi mūsdienīgi sekot līdz visiem notikumiem un darboties. Un tā kā nulles datori praktiski neuzsilst un tiem nav ventilatoru, tie nerada arī nekādus liekus trokšņus. Līdz ar to tas būs vēl viens ieguvums pēc 1. jūlija, kad pašvaldībām būs jānodrošina domes sēžu ierakstīšana audio formātā un ierakstu ievietošana pašvaldības mājaslapā internetā. Turklāt tam Kocānu novada domē nebūs jāiegādājas papildus iekārtas, jo nulles datori veic arī audio ierakstu funkciju. Tās iespējas ir deputātiem pēc pirmās apmācības, es sapratu, ļoti lielas, no kurām varbūt mēs izmantojam tagad tikai nelielu daļu, jo tur arī jāiemācās, lai viņiem perfekti strādā, tā kā viņi parādījušies salīdzinoši nesen. Ir tā, ka es domāju, ka ar katru nākšo sēdi mēs arvien vairāk izmantosim tās iespējas, jo tur iespējas gan iekomentēt, gan tas viss parādās un nofiksējās, un kurš to teica un kā to teica, tā kā tas būs svarīgi. Pēc tam varbūt skatoties kādreiz to sēdes protokols un vispārējo. Un kā vēl viens ļoti būtisks ieguvums šai nulles datoru tehnoloģijai ir, ka tā patērē ļoti maz elektroenerģijas. Katra datorizētā darba vieta vien aptuveni 5 vatus. Laika gaitā nulles datoru skaitu Kocānu novada doma cer papildināt, tos ieviešot arī domes darbiniekiem.